16-gadīgā Stella stāsta, ka viņa vasarā šad un tad mēdz pabraukāties ar velosipēdu. Parasti es ar velosipēdu braukāju pa dažādām pilsētām ārpus Rīgas. Visbiežāk tas Rādišos. Tā kā Stella ar riteni brauc salīdzinoši reti, velosipēdu vadītāja apliecības viņai nav. Lai rūpētos gan par sevi, gan par citiem satiksmes dalībniekiem, ir jāzina pamata normas, kas attiecās uz ceļu satiksmes noteikumiem, kas ir ļoti cieši saistīti ar ceļu satiksmes drošību. Ja jaunieci vēlas braukt ar velosipēdu, tad noteikumi paredz, ka, lai pārvietotos ar velosipēdu, noteikti ir vajadzīga velosipēdu vadītāja apliecība, un galvā noteikti ir jāvelk aizsarga ķibere. Tas attiecās uz jauniešiem vecumā līdz 17 gadiem ieskaitot. Velosipēdista apliecību, lai varētu piedalīties ceļu satiksmē, var iegūt no 10 gadu vecuma. Šāda apliecība nepieciešama arī tad, ja jaunieci vēlas vadīt elektroskrējriteni, kas ir atļauts no 14 gadu vecuma. Ceļu satiksmes drošības direkcijā stāsta, kā velosipēda vadītāja apliecība ir iegūstama. Lai iegūtu velosipēdu vadītāju apliecību, protams, sākotnēji ir mazliet jāpamācās arī teorētiskās zināšanas, un tad piesakoties ikvienā no CSDD klienta apkalpošanas centriem jādodās klātienē kārtot velo eksāmens, jāatbild ir uz 10 jautājumiem, ja ir 8 pareizas atbildes, tad velosipēdu vadītāju apliecība ir kabatā. Visārtāk pamācīties ir bērniem CSDD mājaslapā, kur ir visa aktuālā informācija par velo noteikumiem. Un, protams, ir arī dažādi citi izdales materiāli, kur ir jāpamācās tie pamati, kas ir jāzina velosipēdu vadītājiem, kas ir saistīti ar ceļu satiksmes noteikumiem. Jānokārto ir tikai teorētiskais eksāmenis. Praktiskais eksāmenis šajā gadījumā nav nepieciešams. Pilngadīgām personām velosipēdista apliecība nav obligāta, taču tā ir nepieciešama, ja cilvēks vēlas vadīt elektroskrējriteni, un tā vadītājiem nav kādas citas kategorijas apliecības, piemēram, mopēda vai autovadītāja. Ja velosipēda vadītāja apliecība jauniešiem, bērniem, jauniešiem līdz 17 gadiem ieskaitot, var iegūt bezmaksas no to, ko nodrošina CSDD, tad pieaugušajiem cilvēkiem, lai iegūtu velosipēdu vadītāju apliecību, turpmāk šis būs maksas pakalpojums. Pilngadīgām personām maksa par teorētisku eksāmenu kārtošanu velosipēdu vadītāju apliecības iegūšanai ir 7,74 €. Papildus jāmaksā arī par velosipēdu vadītāju apliecības saņemšanu 6,84 €. Uldis Birziņš, Niklaus Rūbens, Latvijas televīzija.